Re, viss ēters ir te. Si jamava Roberto Rossellini. Kinovēstures zelta fonds ir arī itāļu neorealismu režisora Roberto Rossellini filmas. Festivāla retrospekcija izvēlēta saturā neierasta. Meistara agrīnie darbi, kuri tapuši kopā ar sievu, zviedru aktrisi Ingrīdu Bergmani. Festivāla programmā filmas var atrast zem nosaukuma Rossellini un gadsimts. Brīnišķīgu viņa modernismu agrīno kino, kas ir ceļojums uz Itāliju, kas ir viņa kopdarbs ar tā brīža sievu Ingrīdu Bergmani. Un filma ir par šo precēto pāri, kas ir aktieru kino, kad viņi iznāca 54. Gadā. Roberto Rossellini jūtās faktiski ļoti nērti par šo filmu kā tādu, jo viņš uzskatīja, ka viņš ir atklājis par savām un Ingrīdas Bergmanes attiecībām tik daudz, cik nevajadzēja. Retrospekcija ļoti netradicionāli daudzos aspektos. Tie ir vairāki sīki, mozaīkas gabaliņi, apzinot Ingrīdas Bergmanes agrīnās lomas, Roberto Rossellini tādu vairāk netradicionālo pirmsmodernismu posmu, kas nav šīs te kara filmas, tas nav vairs neorealisms, tie nav vairs aktieri, kurus režisē filmēšanas laukumā ar striķīšiem, jo viņš iesēja striķīt pie aktieru un, lai pateikt konkrēta replika, viņš tā kā rausties striķīt. Skatītāji varēs izbaudīt arī abu meitas aktrises Izabelas Rossellini eksperimentālās lomas Amerikā un Eiropā. Mēs negājām arī tādās Izabelas Rossellini, arī zināmākajās lomās. Mēs centāmies viņu parādīt kā ļoti eksperimentālu arī parādību. Filma, kas ir tapusi kopā ar Gaju Madinu, un simtgadīgais tēvs, arī ir šis te, manuprāt, tas eksperimentālais Izabelas Rossellini nervs. Ar ko arī viņa pati nošķiras no saviem vecākiem, iet tiešām radikāli atšķirīgu ceļu. Ieskatu pasaules mēroga kino dinastijas dzīves stāstā un slavas aizkulisēs sniegs itāļu leģendārā režisora Roberto Rossellini mazdēla Alessandro Rossellini veidotā dokumentālā filma Es piedzimu Rossellini. No Latvijas viens no filmas scenāristiem ir Dāvis Sīmans un operators Valdis Celmiņš. Peripētijas vairāk ir saistīts ar filmas režisoru, ar Alessandro, kurš ir nonācis savulaik arī narkotiku atkarībā un kas ir ietekmējis, protams, visai spēcīgi arī viņa attiecības ar ģimenes locekļiem, tā skaitā pašu šobrīd slavenāko un pašu, nu, droši vien turīgāko, jāsaka, kā ir ar Izabela Rossellini, kas savulaik ir palīdzējusi viņam. Interesanti šī te stīga, ko izceļ Alessandro Rossellini, filmas režisors, viņš saka, ka viņam ģimenē ir tāda kaita, ko sauc Rossellinīts. Šovakar 14. oktobrī ar šo filmu Es piedzimu Rossellini atklās festivālu, kas 10 dienas piedāvās vērtīgu kino drošos Covid apstākļos. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.